Re, viss ēters ir te! Labrīt! Esam aizvedījuši vēl vienu augstu nakti un, kā jūs varat redzēt, zemākā gaisa temperatūra šonakt fiksēta Madonā. Tur termometra stabiņš noslīdē līdz mīnus 13,8 grādu atzīmei. Bet pušot lēnam vējam, daudz viet naktī jau izveidojās migla, kas tad arī apgrūtinās šodien redzamību. Līdz pat dienas pirmajai pusei, ap kādiem pulksten 9:10. Un līdz ar redzamību arī jābūt uzmanīgiem autovadītājiem, jo nevien redzamība apgrūtinās braukšanu, bet arī aplidojušie ceļi. Un tā tad ar zilo krāsu iezīmēti tie ceļi, kur tad ir slidenāki šobrīd un kur ir aplidojuši tādēļ. Ja dodaties ceļā, esiet uzmanīgi. Bet nu gan, vairāk par to, kāda laikapstākļa mūs sagaida šorīt un šajā dienā. Debesis ir lielākoties apmākušās, vien dažvietās skaidrojās un vējš joprojām ir diezgan lēns, bet dienā jūtas pakāpeniski pastiprināsies un piekristē būs brāzmains. Gaisa temperatūra šobrīd ir no mīnus 1 grādu jūras piekristē līdz pat mīnus 11 grādiem valsts austrumos un augstāks joprojām ir Madonas pusē. Arī dienā sals pieturēsies austrumos, bet rietumos būs siltāks un, kā jau minēju, tad piekristē arī pastiprināsies vējš. Latviju no rietumiem pēcpusdienā sasniegs plaša nokrišņu zona, kas daudz viet atnesīs lietu, kā arī slapju sniegu. Austrumos arī sniegu un tāpat atkal gaidāms sasalstošu lietus un atkal piesals un veidosies aplidojums. Arī galvaspilsētā laiks būs lielākoties mākoņains, dienas otrajā pusē ir gaidāms slaps sniegs un arī sniegs, bet gaisa temperatūra būs ap 0, mīnus 1 grādu un vakarpusē jau tā nedaudz paaugstināsies un būs ap 1 grādu. Tālākajās dienās nokrišņu būs daudz, tai visā valstī gaidāms gan lietus, gan slaps sniegs, gan arī sniegs, bet piekristē pūtīs brāzmains vējš. Nākamā nakts vēl austrumos pavāsa, bet jau tālākajās dienās gaisa temperatūra būs lielākoties virs 0 grādiem.